neskatās, bet tur iet misi. Tas tik skaļi būs, tad viņš gan jau jūs visi esat jau iemācījis. Krāmējamies un apmēram, es nezinu, principā bez 5 minūtēm esam uz skatuves noskaņojamies. Tā, lai es precīzi pusē var iet un sākt dzirdēt, ja? Ejam, tur ir grēzi, nu tā, to mēs tā arī darīsim, lai saprastu, kas tur ir. Jā. Jā, mēs to dar sejam. Vien šai skaistajā Ziemassvētku bēdīšanas laikā. Labi dzirdams? Mēs visi vēlamies dziļu sirdīs būt pieņemti, saprasti un mīlēti. Un šīs izjūtas ir tādas mūsu dvēseles nepieciešamība. Zenta Mauriņa raksta mīlēt un būt mīlētam. Šajā miedarbībā slēpjas cilvēka visaugstākā dzīves būtība. Un šis Ziemassvētku laiks uzjundīja atkal un atkal šīs izjūtas. Saprast, pieņemt un mīlēt. Un lai gan mēs apkārt redzam un piedzīvojam paši ikdienā šo Ziemassvētku iepirkšanās drudzi, šo Ziemassvētku komercializāciju, bet šajā visā nepazaudēsim sevi, nepazaudēsim šo sajūtu, šo izjūtu ieklausīties, izbaudīt klusumu. Un tādā dziļā mīlestībā un sirsnībā klausīsimies arī šo koncertu šodien, jo bērni un jaunieši un mani kolēģi tikpat lielā dziļā sirsnībā un mīlestībā centīsies jums šīs izjūtas dāvāt šajā Ziemassvētku gaidīšanas laikā. Priecīgus Ziemassvētkus izbaudīt klusumu, jo klusumā ir vislabāk dzirdēt. Thank you.
Thank you.
kā mūzikas skola perfekti. Bet uztraukums tā ar savu nots aizvirs mājā.
gribu pateikties šīs tradīcijas iedibinātājiem. Paldies. Bet, nu, tāds vēlējums ir vecākai paudzei. Ciedri Čiekurs, tas jau nav tāds nejaušība. Ciedri tātad simbolizē ķēniņa Dāvida dzimtu. Ķēniņš Dāvids esot dzīvojis Ciedru pilī, nevis Mūra pilī. Bet, ja kurā gadījumā vecākai paudzei novēlu to sīkstumu, lai tas sīkstums arī būtu. Tagadējai direktrisei novēlu kamīt. Jo Ciedras un ķēniņš Dāvids, tad ķēniņš Dāvids nu, kļūst par ķēniņu, tāpēc, ka viņš gans ir. Tāpēc, ka tas gans sēž un gana puika, vai ne, bet viņam rokās ir spieķis. Un tas spieķis nav kāds šāds, bet viņš ir no ciedra. Tā kā ganīt to lielo plašo saini. Verga kungam. Nu, es nezinu, mēs jau tad parasti sēžam baznīca, baznīca mums nav pieblīvēta ar svētbildēm vai vēl kaut ko, bet augšā tas tur. Un tad, kad es parasti koncertus skatos no zāles puses, tad, kad es ieraugu viņam tās rokas paceļās, tad līdzīgi kaut kas tam, kas tur pie sienas, novēlu, lai tās rokas nenolaižās. Ja jau tas krusts ir uzņemts, tad ir jāturpina. Tagad tādas trīs lietas – sīkstums, ganīšana un rokas nenolaist. Mēs jūs nelaižam ārā. Savādāk pa čeliem domājot. Pa čeliem domājot, mums pēdējais koncerts bija tāds ļoti interesants. Galvenais čelists ieradies, bet visa nevar sākt koncertu. Kas paliet, viņš sāka tātrāk. Viņš saka, nevaram. Es saku, kas ir paliet? Tuvākais lociņš 30 km attālumā. Es saku, nu, bet tad jau jāsāk bez lociņa. Tagad kā sacīt, jāsaka, mūziķiem jāiet no situācijas ārā un jāvada mūzika ne no kā. Bet. Tradīcija kāda ir? Paspēt uz nākamā. Viena dziesma, kuru kā jāatkārto, bet šoreiz es tādu gribētu vienu dziesmu, vai ne? Nu, pa cik mums nav egļu rotas vēl. Parasti jau tā kā egļu rota, bet šajā gadā tad tas atvērts nav tik steidzīgs. Un nav mums tās eglas, bet tad paši jaunākie. Tā trijotne, mazie. Barēs, mēs pievienosimies reiz mežā dzīvi. Yes, yes, yes.